Mācāmies filipīniešu. Nodarbības tēma – gatavošanas darbības. Ihanda. Sagatavot. Magluto. Gatavot. Hiwain. Griezt. Tadtarin. Sasmalcināt. Hiwain ng manipis. Sagriezt šķēlēs. Balatan. Nomizot. Hugasan. Mazgāt. Banlawan. Noskalot. Patuyuin. Nosusināt. Pakuluan. Vārīt. Iprito. Cept. Iherno. Cept krāsnī. Ihawin. Grilēt. Pasinin. Tvaicēt. Haluin. Maisīt. Paghaluin. Sajaukt. Ibuhos. Liet. Idagdag. Pievienot. Painitin. Uzsildīt. Palamigin. Atdzesēt. Ihain. Pasniegt. Tikman. Nogaršot. Timplahan. Garšot. Patuluin. Nokāst. Takpan. Pārklāt. Tadtarin. Hiwain. Patuluin. Vai vēlaties atcerēties šos vārdus uz visiem laikiem? Dodieties uz flashstartsluna.com un bez maksas trenējieties ar šo un tūkstošiem citu kāršu komplektu. Saita aprakstā.